Dainis Bitis hokeja minūtē. Latvijas izlase ir aizvadījusi 4. Spēle čempionāta ietvaros un ar rezultātu 4-2 piekāpusies ASV izlasē. Atlikušās 3 spēles ir ļoti būtiskas, jo tieši tās noteiks, vai Latvijas izlase iekļūs čempionāta ceturdaļfinālā. Šodien spēle ar Norvēģijas izlasi, kura šī čempionāta ietvaros ar rezultātu 4-1, ir uzvarējis tikai Itālijas komandu. Tādā veidā gūstot 3 punktus un ierindojoties pirmspēdējā vietā B grupas tabulā. Saroj Latviju!